Re, viss ēters ir te! Biedrības tavi draugi galvenajā noliktavā šodien liela rosība. NATO paplašinātās klātbūtnes karavīri palīdz cilāt smagākas palīdzības pakas Ukrainai. Kopš kara sākuma biedrība aktīvi organizē ziedoto mantu nogādāšanu Ukrainā un tagad atkārtoti aicina cilvēkus ziedot pārtiku, higiēnas preces. Plašāk Dāvids Freidenfelds. Smagākās kastes nesā Čehijas, Polijas un Kanādas NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupas karavīri. Valsts prezidenta kancelejas darbinieces pako palīdzības pakas, bet skolēni šķiro ziedotās drēbes. Uzrunātie karavīri stāsta, ka ieradušies Latvijā pirms sākās karš Ukrainā, un iepriekš nevarēja iedomāties, ka misija Latvijā varētu būt šāda. Tomēr vīri saka, ka tieši tāds ir NATO uzdevums un ir prieks palīdzēt. Ādažos esmu atbildīgs par munīciju, dalu to pēc vajadzības un pārliecinos par tās kvalitāti, lai nenotiktu nelaimes gadījumi. Šis, protams, ir citādāk. Šodien mēs palīdzam cilvēkiem. Mums deva uzdevums. Es ar lielāko prieku piekrītu palīdzēt šeit pārvietot mantas, kuras ziedotas Ukraiņiem. Tāds arī ir mūsu šodienas uzdevums – palīdzēt organizācijas brīvprātīgajiem pakot un pārvietot mantas. Karavīrus palīgā aicināja valsts prezidenta kancelejas darbinieces. Vīri uzreiz atsaukušies. Mēs bijām ar prezidentu šeit atbraukuši 9. maijā, iepazīties ar biedrību, ar to, ko viņi dara. Arī kundze bija atbraukusi. Un pēc šīs tikšanās tad arī sekoja lūgums palīdzēt, piesaistīt gan darba rokas, gan tā teikt arī mēģināt iegūt vairāk ziedojumus. Es īstenībā negaidīju, ka viņi piekritīs. Man tas bija tāds vienkārši ēpastīši, nu varbūt jūs varētu palīdzēt, un ja jūs palīdzēsiet, tad mēs arī brauksim. Jā, tas bija tāda pēkšņa piekdienas vakarā man zvana, nu jā, kad jums vajag? Un vajag šodien, un vajadzēs arī rīt un parīt. Un arī sabiedrības palīdzību, saka biedrībā tavi draugi. Palīdzības pakas piepildīt paliekot grūtāk, ziedojumu kļūst mazāk. Es saprotu, ka cilvēki ir piekusuši, karš ir ļoti ilgi, un viss ir piekusuši un noguruši. Bet mēs vēlreiz un vēlreiz gribētu lūgt nu, tās pamatlietas, atrast sevi iespēju un atvest tomēr, ja ir kaut nedaudz kaut kādas konservas, nu, kaut kādas šādas lietas, higiēnas lietas, kas Ukrainai ļoti nepieciešams. Ātri gatavojamie ēdieni, autiņbiksītes un mitrās salvetes, tas un vēl daudz kas cits ir nepieciešams, lai veiksmīgi piepildītu busiņus, kuri gatavi doties ceļā. Biedrība tavi draugi aicina ziedot nogādājot mantas Rīgā, Ventspils ielā 50. Par iespējām palīdzēt, vairāk iespējams uzzināt mājaslapā palīdzība ukrainai.lv. Dāvids Freidenfelds, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.